šodien jātiek galā šito peļķi. Jāiztais ciet. Mēs te paši nemīcamies pa tiem dubļiem. Tā, sākšu darboties, jāizsmeļ ūdens, jānoņem smelvēs un kaut kas jāpiepilda. Jāpiepilda no turienes. Mēs kaut kāds augstums. Tā. Izspiedīsim šitā to ūdeni, lai mazāk platība viņa tecēt. Būs jāiztīra pēc tam. Ūdens saspiedīsies grāvjos un aizticēs projām. To vidu mēs piestumsim ar labo materiālu cietu un pēc tam tās malas noņems pakāpeniski nost. Tāda izskatās tā bedra apakšā. Jau cietais materiāls. Ūdens ir ārā.
risks, ka mēs te braukājam pa to slapju. Es izdomāju aizbēršu grāvi arī ciet un iztumšu te visu tādāk, ka viņš te vienā brīdī ielīs iekšā, kā būs uz sūdi. Pēc tam es iztīrīšu to grāvi. Tā būs labāk. Drošāk. Redzēt ūdens līmeni. Viņš ir tik augsti. Mums tur jāpalaiž iekšā grāvī, laikam. Šeit tur lēnām takāra.
Bedre ir pievarēta. Atliks tikai smuki piepildīt un esam iztīrījuši grāvīšu malā un viss būs kārtībā. Labi, ka šeit smilšains materiāls. Viss būs baigi labi. Piepildīsim mēs te viņu. Tev vēlāk parādīšu, kā iztaisies. Meikti paraksim no malas ārā, buldzers pastums iekšā. Smilšains. Jau sākās malas. Maziņš slānīts ir smilšains. Darbosimies tālāk. Reku parādīšu, māja mēnesis ir. Šeit mēs darbojamies kad februārī. Reku ir Melnzems. Sniedziņš. Tā viņš tur būtu vēl stāvējis, nezinu, cik ilgi. Kādu laiku vēl būtu stāvējis, droši vien. Lūk, mēs uztaisījām pamatni. Vakar piebērām. Piepildījām to bedres vietu, tā kā viss ir. Šeit viss kārtībā. Viens posmiņš sataisīts. Ūdens grāvī jau sakrājies, jāpalaiž projām. Brauksim tālāk kaut ko taisīt. Mēģināt pamatni veidot tālāk. Tāda izskatās. Jāiztīra grāvīši. Šitais jāiztīra. Jāpalaiž, lai tek ūdens. Kur viņš baigi neticēs stāvēs. Te patās jau te ir bedra. Rullīts norullēs, pieblietēs. Stāvēs ūdens abās malās tāpatās. Kas te nemainīs.
beigsies. Vai es te varētu piepildīt kaut ko klāt, lai nav tik daudz ūdens. Grāvis ir šitāda augstumā. Grāvis pat dziļi izrakt.
Tā situācija tāda. Palaid to ūdeni. Tas tur tek ārā. Viņš tāpat reik teica pa visām malām. Viņš tāpatās būtu jālaiž. Labāk vai iztek tagad un aiztek. Aiztaisīja ciet tur grāvī. Tāpēc, ka tas grāvis ir dziļāks, izrakts toreiz izrakās dziļāks, viņš nebija tas signāls pareizais, bet to sakārtos pēc tam. Vienkārši aizbēr ciet, lai netekts ūdens. Te, kur vajag, te jau grāvis ir pieskalojies, nav vairs droši vien tur tās augstuma atzīmes kā nāks. Viņš jāpārtīra, tāpēc ūdens arī tur sliktāk tek projām. Ūdens jau tek prom, kur vieglāk. Te arī ūdens te stāvēs. Iztīrīšu te šito dubļus 10 cm grāvīšu, iztīrīšu un te jau ūdens aiztecēs arī tecēs projām. Tu kāda darbošanās. Tur ūdens diezgan daudz, tecēs visu dienu. Lūk, ūdens tek. Reku tur tālumā, tur. Redzēt, kad tā kā ūdens vairāk netek, jāizbrauc pastīties, vai tur nevajag parakt dziļāk, vai aiztek šitais, jo tur kritums diezgan liels pēc tam izstās. Reku tur ūdens tek, var redzēt. Kustība notiek. Te vispār ir baigi mīksts šitā pamatne. Tā kā būs interesanti te vēl būvēties. Nu, lūk, ir tā vieta. Rekur. Arī signāls rausties, reku var redzēt, ka arī nav kā nāks, tad arī kaut kāds brīnums sataisīs. -20 grādi. Bet tas nav īstais, droši vien tāpat tās augstums. Un signāls ir neprecīzs. Es paņemšu izrakšu. Te diezgan strauši kritums noiet lejā, var redzēt. Paņemšu, izrakšu šitien te dziļāk. Ja grāvi padziļina, tad ir teorētiski jārokina nost malu. Nevar tikai vidiņu padziļināt, ja galīgi maz, tad vēl jā. Ja tu padziļini bišķi vairāk, tad vajag rakt arī malu nost. Pēc zīmējuma jau tu ieroc te, piemēram, dziļāk, tad mala paliek te, šitā te. Tad nevar vairs šitien te būt, nu, dibens. Tāpat tās, ja tu padziļini, tad viņi paiet sāni.
jāpadziļina ar esošajām malām, tikai tekni, tad malas paliek stāvāks. Tas ir tādiem dziļākiem grāviem. Palaidīšu ūdeni, tad tu varēs piekuriģēt kā vajag. Tāds sakarīgs māls izstas. Tagad vajadzētu visam smuki aiztecēt projām. Visam, ne visam, bet lielākajai daļai. Tak jau, tagad varēs te pieslīpēt, kur vajag. Ka viss tek projām, kaut kas višķi pieskalojies. Spīd, viss žūst. Ar sauli iespīd, tad forši viss pažas. Te, piemēram, ēna visu laiku ir baigi maz, tāpēc arī te slapjāks ir. Tur koka, te koka aizsadz. Baigi mazo brīdi sauli tur tikai ir. Tāpēc arī tur ir tāda slapjāka vieta. Te koki nav priekšā, te viss saule spīd un viss žūst forši. Tā te tajā mežā ir. Te arī ūdens tek. Ka vismaz tecēs no tām slapjām vietām ūdens šurpās. Viena problēmiņa atrisināt.